Gribu pateikties mūsu kungam Jēzum Kristum un katram, kurš ziedoja, lai draudzes, kā arī studijas solis TV namam būtu jums. Mēs cenšamies visu darīt, lai šinie ēkā jau nākamgad notiktu darbība priekš Dieva slavas. Arī jūs mums palīdzēsiet ar savām aizlūkšanām un regulārajiem ziedojumiem, lai Dieva svētība bagātīgi nāk par katru no jums.